Drīdzes tiek uzskatīts ne tikai par dziļāko ezeru Baltijā, bet vienlaikus tas ir viens no tīrākajiem ezeriem mūsu reģionā. 1938. Gadā veikti pirmie ezera dziļuma mērījumi, kas uzrādīja, ka ezera dziļākā vieta ir vairāk nekā 60 metru. Kopš tā laika ezers ir mērīts ļoti daudz reižu. Bet vēl nekad ar Latvijā unikālu bezpilota dronu, kas nevis lido, bet gan peld. Pirms vairāk nekā 80 gadiem ezeru izmērīt nemaz nebija tik viegli. Vai nu to darīja ar īpašām kārtīm, vai ziemā, izvirbjot ledū āliņģus, pa tiem nolaida virves, kuras pēcāk mērīja. Tomēr arī tad jau bija dažādas tehnoloģijas, kas mērniekiem un hidrogrāfiem atviegloja darbu. Nu, tajā laikā jau gan attīstītas tehnoloģijas bija, ņemot vērā kara laikus, teiksim, kad attīstās tehnoloģijas, bet nu, tajā laikā vairāk varbūt izmantoja mehāniskās ierīces dziļuma sasniegšanai ar rokas loti, pieņemsim, vai kārti. Ja? Nu, šī gadījumā 60 metru dziļumā tu nenomērīsi ar kārti, pieņemsim, ne? Bet tāpat laikā, nu, jau kopš tiem laikiem jau hidroakustiskās ierīces arī tika izmantotas. Tie varbūt tās bija viens stara ehaloti, kas mēra tieši zem peldlīdzekļa apakšā vienā starā un vienu punktu tad dabūs tās gultas, teiksim, jā. Ja kādreiz darbs galvenokārt notika no laivas, iebraucot ezerā un manuāli meklējot dziļāko vietu, tad tagad viss sākas krastā ar nelielas apmetnes uzbūvēšanu. Principā aprīkojums, lai varētu noslēpties no saules, no lietas, no vēja un vadīt darbu uz ūdens. Un būt drošs, kad viss noteikās pareizi. Viss svarīgākais, kas ir pašā dronā iekšā. Visa aparatūra gan vadībai, gan viss no šajienas mēs ir vadības dators, no kā mēs vadām pašu procesu uz ūdens. Nu, viss noteikās. Jā, tikai baigi nesteidzies. Tējus 70 kg smagā drona vadīšana notiek izmantojot dažādas datora programmatūras, kā arī pavisam vienkāršu spēļu konsoli, ar ko dronu viegli var manevrēt apkārt dažādiem šķēršļiem. Lai redzētu to, ko redz šis drons, pilotiem palīdz uz peldlīdzekļa izvietotā kamera un dažādie sensori. Tas palīdz dronu vadīt pietiekami tālu un izvairīties no šķēršļiem, pašiem atrodoties krastā. Nu? Gatavs? Jā. Var jau? Jā. 1, 2, 3. Jā, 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 es nestrādāju. Es tev negrūdīšu, neuztraucies. Es lēnām laižu iekšā, jā? Jā. Izņem to kokā. Domā. Kā redzams, dronu ir viegli pārvietot no punkta A uz punktu B, ievietojot to automašīnas piekabē. Un tieši mobilitāte ir tā, kas hidrogrāfiem paver jaunu iespēju pasauli, lai sekmīgi darbotos Latvijas iekšējos ūdeņos. Pirms drona iegādes darbā tika izmantota lieli kuģi, kas pielāgoti darbam ar jūtīgajām iekārtām, bet tie bija ne tikai lēni, bet arī bija ļoti ierobežotas to eksploatācijas iespējas tieši iekšējos ūdeņos. Mēs esam atbraukuši uz Latvijas dziļāko ezeru, pārliecināties par to, ka šis dziļums ir gana liels, lai viņu saukt par Latvijas dziļāko ezeru, tieši tā. Un kopš mūsu Rīgas brīvos flotes rīcībā no šī gada ir bezpilota peldlīdzeklis, kuru mēs ērti varam pārvietot piekabē ar automašīnu. Mēs varam principā ļoti labi darboties arī Latvijas iekšējos ūdeņos un arī veikt savus darbus jebkurā citā ezerā vai ūdens tilpnē. Tā
skaidrs, ka arī ierakstam, jā? Jā. Tā, to objektu turētu pozitīvi. Jā, jā, jā. Tā, un es te izšaušu vienu strīpiņu. Bet mums vajadzētu to bedru atrast skaņas atropaņu. Jā, es pārēšu čārcā, un kur ir tā dziļākā vieta, un tu varēsi to laivienu. Šobrīd vajag dziļāko vietu atrast, lai tas skaņas atropaņu. Jā, un tad laivies. Nu, viss viņš uz vietu iet, kur dziļākais. Braukam? Jā, varat lēnām pustēt. Cimdi, jā? Cimdi, jā. Viss? Jā. Mhm. Atnāks apakaļ, tu redzēsi, cik daudz viņš nomērīs, un tad liks nākošo taciņu. Pirmkārt, nezinu jau dziļumu. No dziļuma atkarīgs, cik platu joslu viņš nomērīs. Nu, lai nav tā, ka pāri vienai vietai vairākas reizes bezjēgā brauks. Viena no ezera vērtībām ir tā tīrais ūdens, kas kalpo par pamatu šeit atrodamo dzīvnieku, zivju un arī augu sugu daudzveidībai. Tieši ezera faunas daudzveidība ir ļāvusi to iekļaut Eiropas Savienības valstu īpaši aizsargājamo dabas teritoriju tīklā Natura 2000. Tāpēc hidrogrāfiem īpaši svarīgi ir izmantot tādas tehnoloģijas, kas nenodara postu apkārtējai videi. Šīs ierīces plus ir tas, ka viņa ir vidē ļoti draudzīga un izmanto tikai elektroenerģiju, un viņa ir klusa un bez jebkādām emisijām, līdz ar to mēs nenodaram dabai pāri. Tā kā ņemot vērā šādas apstākļas, mēs jebkurā vistīrākajā arī, teiksim, ūdens tiltnē varam veikt šos darbus un netraucēt dabai, florai, faunai. Šī gadījumā šī peldošā drona tiek izmantotas jau daudzstarp hidroakustiskās ierīces, kas ir ļoti liels izšķirtspējs un tieši ražotspējs, teiksim, ierīces, kas ļoti daudzus punktus īsā laikā savāc uz gultnes, līdz ar to mēs dabūjam ļoti 100% pārklājumu mēs dabūnam. Un līdz ar to nepaliek nepamanīts neviens priekšmets, akmens vai jebkāda veida, teiksim, šķēršļi, kas uz ūdens ir, kas saistīta ar, teiksim, kuģošanu arī un tādām lietām. Tā kā tas arī mazās ostās, tas ir svarīgi, un ne tikai mazās ostās, lielās ostās. Latvijā ostas ir pietiekami daudz, līdz ar to ir, kur darboties. Vai ir kaut kas interesants atklāts tagad, mērot drīdzi? Ir pāris dižakmeņi redzēti, kas uz gultnes ir manām. Teiksim, arī apstājušies dats varēsim varbūt precīzāk varbūt, bildi iegūt. Nu, nav tā vieta, kur cilvēks būtu ļoti aktīvi darbojies, lai būtu pilns ar kaut kādiem priekšmetiem, kas ir teiksim, ostā mērot dziļumu. Tur ļoti daudz visādas kokus un arī autoriepas var ieraudzīt uz gultnes. Ja? Šī gadījumā šajā ezerā, kurš, ja nevaldos viens no Latvijas tīrākajiem ezeriem, arī nebūs tik daudz priekšmetu atrodami. Jā, protams, arī zīves tiek uzmērītas, un gan zīves, gan arī cita veida kaut kādi viltus signāli traucējumi, tas arī tiek apstādojušos datus arī, teiksim, izlabotas, lai mēs iegūtu tikai to, pēc kā mēs braucam, tātad gultnes dziļumu un pašu gultni ieraudzīt. Bet neskatoties uz bezpilota peldlīdzekļa mērinstrumentiem, tomēr hidrogrāfi izmanto arī īpašu zondu, lai nomērītu skaņas ātrumu, kas palīdz precizēt drona iegūtos datus. Zondas ielaišana ūdenī ir manuāls darbs, tāpēc ir svarīgi nokļūt punktā, kuru drons ir atradis un atzīmējis kā dziļāko. Jo redz, viņš jau staigā pat ūdens virsmu, bet tie signāli iet līdz apakšai. Un tad... Jā, tu biji pārējais slānis uz 30 metriem. Jā, liekas, ostā liels dziļums ir, paskatās, kāds te ir dziļums, jā. Ostā mēs priecājāmies, tur tie 15 metri kaut kādi, nu, tur ostā kanāla 16-17, jā. Šitā jau pie krasta jau tie 11 metri, principā, nu, šitie ezerā. Tā ir galā pārsvarā 5. Jā. No krasta kaut kur 10 metri dziļums. Thank you.
Ā, eku izvilku ārā visu. Jā, aiziet. Nāks te patās, jā? Tik īsts tas romantiskais izbrauciens, jā? Varam atkārt jau? Jā. Tā būs labi. Nē, viņš jau pats izskatās. Nomērējam skaņas ātrumu profilu un pēc tam izlabos tos datus, ko samērīs ar drona. Tas, lai būtu visā slānī precīzi skaņas ātrumu. Skaņas ātrums ūdenī ir, gaisā ir vienāds. Ūdenī viņš mainās atkarībā no temperatūras, sājuma. Nu šeit no temperatūras tieši tā kā, jā. Nu, lielā dziļumā temperatūra zemāka, līdz ar to skaņa citā ātrumā kustās. Un, lai mēs zinātu precīzāk to dziļumu, tad arī jāizlabo tas skaņa. Lai gan datu ieguvi ir tikai pāris minūšu jautājums, tomēr ir nepieciešams laiks, lai tos apstrādātu. Un arī šajā gadījumā mērījuma rezultātus uzzinām tikai pēc filmēšanas. Šita kaut kur, jā. Tur mēs nemērījām, tur bija sākums. Jā, fēdinās, nastaigās. Tad tas reku lielais bluķis mētājās. Tur jau mēs skatījāmies. Tur jau viņš aiztikvēcis. Nē, laidīs tā laktāk. Drīģa dziļākā vieta ir atrasta, un tā ir 66,17 metrus dziļa, kas nozīmē, ka drīdzi pilnīgi droši varam saukt par Latvijas un Baltijas dziļāko ezeru. Viena no peltlīdzekļa funkcijām ir dziļuma mērīšana, bet nemazāk svarīga ir tā spēja izveidot datu mākloni, kas veido gultnes reljefu. Un, piemēram, ir pašvaldības, kas jau ir izrādījušas intereses par šo iekārtu, lai apsekotu vietas, kur katru gadu pavasarī izceļas plūdi. Lai gan Latvijā šī peldlīdzekļa izmantošana ir jaunums, pasaulē tie iegūst arvien lielāku popularitāti gan dažādu mērījumu veikšanai, gan vides kontroles jomā. Šāda izpildījuma ierīces uzstādītas uz bezpilota autonomām iekārtām ir arvien populārāks paliek. Nesen arī uzzinājām, ka pieņemsim Londonas ostu šobrīd iegādājas 6 šādas ierīces. Katru no viņām var aprīkot būt arī ar dažādu veidu sensoriem, nav obligāti viņi vienādi, teiksim. Un arī uz šī mēs varam principā iegādāties platformu ar citiem sensoriem, kas ir kaut kādu ūdens parametru uzmērīšanai paredzēti. Līdz ar to arī vēl kaut kādas arī darbības, kas saistītas ar ūdens kvalitātes mērījumiem un tādām lietām. Tāpēc pieteikam plašu profilu ierīci, lai viņu attīstīt. Tu vari kontrolēt arī to piesārņojumu un tādu visādi. Nu, tur ir, mēs jau mums Rīgas brīvos flotes sastāvā ir arī nodaļa, kas nodarbojas ar piesārņojumu likvidāciju, un līdz ar to mēs ar viņiem arī sadarbojamies un plānojam to darīt arī turpmāk. Un arī šī ierīce, ņemot vērā, ka viņi ir attālināti autonomu vadām, tas tātad nerada draudz arī cilvēkiem, kas to dara attālināti, līdz ar to tas ir pielietojums arī diezgan plašu profilu. Tas starojums ir zem 170 grādu, tas ir maksimālais leņķis, kas ir iespējams zem ūdens. Ja? Principā, tur ejot garām kaut kādām konstrukcijām, tu arī uzmēri to pašu konstrukciju zem ūdens. Līdz ar to šos datus visus tu vari izmantot, lai tu izdarītu kaut kādu secinājumus. Ja? Protams, arī Staburaks, teiksim, Koknesis pilsdrups varētu būt interesanta vieta, jo tur ir liels dziļums ir. Izmantojot mērījumu sistēmu, iespējams arī apsekot dažādas hidrotehniskās būves, piemēram hidroelektrostacijas. Veicot mērījumus fiksētā laika nogrieznī, iespējams reģistrēt izmaiņas. Tāpat šo iekārtu var pielietot piemēram tiltu projektēšanā, analizējot gultni. Aprīkots ar divām baterijām, drons spēja attīstīt līdz 5 km stundā lielu ātrumu un darboties vairākas stundas bez apstājas. Ja ezerā drons ir pamanāms un laivas no tā var izvairīties, tad, piemēram, ostā tam ir jāizdara savus darbs, kamēr nenotiek aktīva kuģu satiksme. Jo tad ir nepieciešams atgriezties punktā, no kura tas palaists, un gaidīt brīvu logu, kad atkal būs droši veikt mērījumus.